Viens, bet 9 sekundes, jā. Un Rip ir vārtos. Vārtos, Rip ir vārtos, kad jāspēlē vēl bija 4 sekundes un 9 desmitdaļas. Realizēts skaitliskais vairākums. Viņiem uzsākt uzbrukums Zabis divatā. Divatā pret vienu metiens un izdodas panākt 4-4 Mārim Diļevkam. Izcīna pretnieku zonā iemtienā Ripa dodas izgainā 2-1 un nepažēlo Bruno Zabis šo piespēli visbeidzot Diļevka. Bez šaubām. Kā nekā tomēr 4 pasaules čempionāti viņi rēķinā. Nu, un tagad Ripa ir vārtos 1-1. Šeit Čalpam pirmo reizi nākās kapitulēt. Tāpēc ir Čalpam reizam Nils Glimfagels mēģinās konkurēt ar viņu. Un tiek sveikts Prūsis. Pa vārtiem tur priekšā Zemgales spēlētāji. Tomēr Edgars Lūsiņš šķiet pēdējā brīdī redzējuši arī. Un 1-0 izgājiens. Kļūda vairākumā. Un vārti. Prizma mazākumā gūst vārtus. Neizdevās vairākums ar lielu mīnus zīmi. Lūk, šeit redzam kļūdu uz zilās līnijas. Viņš ir izvilcis komandu. Un tātad 2-3 mānieki zaudē pirmā spēle, bet mānieki ir uzbrukumā Jānis Strāpe. Rezultāts plus 3-3. Jānis Strāpe spēlētas 14 sekundes. Rezultāts ir nešķirts. Lūk, pirmais uzbrukums. Un uzreiz panākums. Es priecājos par to, ka būs intriga.